Re, viss ēters ir te! 50 gadu skatuves un benefice, kuras nosaukums dēkaiņu pastāsti gan pa jokam, gan nopietni, šobrīd saistīti ar aktiera Rolanda Zagorskvā. 30. janvārī un 13. februārī šī programma skatām klubā Hamlets Jāņa sētā, kur kopā ar akordeonistu Māri Balaško tiks uzburts gan emocionāls, gan atraktīvs koncerts. Miglā asaru mūtas, ko tur liekties nav vērts. Šī dziesma, es nezinu, kāpēc viņam kaut kas tur saslēdzās. Tā Aleksandrs Čaks un tā tautas melodija, viņš kaut kā tur visu kopā tur šausmīgi labi sarīmējies. Viņa ir ļoti spēcīga. Es viņu līdzvērtīgi nolieku tajai franču dziesmai, tas Sēti un chanson, jā, kino ensemble. Cik reizi veca dziesma skan, ko dosi man pārpārciešana. Es gribu tiem cilvēkiem, publikai, kas atnāks, nu tad drusiņi tur to parunāt dvēseliskāk. Es jau bez tā nevaru dzīvot. Tā ir tā kā, nu, priekš mans tā ir narkotika, vistīrākā narkotika. Jā, ja es neesmu skatūs kādu nedēļu, jā, man jau kaut kur gribās kaut kādu, jau kādā sapulcē izrunāties. Jā. Nekāds noslēpums tā aktiera. Cumfte un tas darbs tajā ir ļoti gaisīgs. Viss tas nav. Nav. I love you, baby, when I came for you. Nu, atnāks, redzēsit, jā, es drusku improvizēšu. Jā, jo tas, ko stāstīt, ir wow. Jā, man ir laimējies. Nu, es stāviešu kaut kādu, nezinu, eņģeļi, gari klāt, kad es esmu tik daudz piedzīvojis. Diedumais pats, un 50 gadus uz skatuves, tāds dēku un to piedzīvojam. Nu, es teicu, man ir bijis, nu, drausmīgi daudz. Tādām publiskām personām kā aktieriem, nu, tie, kas vairāk vai mazāk ir mīlēti publikā, ka tiem vajag atzīmēt visu tas pa laikam. Katrā gadījumā es domāju, ka tāds Uldis Dums, Ģirds Jakovļevs, kas šogad saņēma to mūžu balvu par mūžu ieguldījumu, viņi varētu katru gadu svinēt. Paisīt benefits. Viņiem būtu ko runāt, viņiem ir materiāls, viss un tā tālāk. Nu, es nerunāju par placēnu un tā tālāk, par augu drēģi, vau, nu, šausmīgi daudz. Ja ir zālē publika, tad kaut kā tā pavēlkās viss un aiziet, jo tā enerģija, kas nāk no zāles, un tā jau neatsveram, un tā ir milzīga. Tas šausmīgi, ka tu redzi tās acis, ka tevi klausās, viss tevi varās vaļā, viss varās vaļā. Nu tā, protams, ja tev kaut kas tur iekšā ir sakrājies.